Es esmu B. Ā, es man munīcijas nesūt. Tik tik dzīvīgs. Ā! Priekšā tunelī kaut kas. Wings up. Reloading. That one blocked. Missile off the rails. Taking fire. Oscar Mike, I'm spotted. Yeah. Viņš pa klusko man mugurā izlīd tā, ka esi nemanīgā. Lol. We can scan this area. I see an asshole just doing this. Reloading. Down to target. Looting here. Reloading. Ah, they beat God's dates. Viņi ir otrā pusē, tur pie ārvesta. Kā viņi ārpus zonas kaujas? Jau, te kaut kas ir. Wings up. Let's scope this quadrant out here. Box 3, firing missiles. Eat a thermite grenade. Labi, nāfīgi, lasamies. Ultē, prom no šeit. Kā mēs nolāpīju tie lagi, nu? Labi, ejam pēc pacīgs un zonu. Sēža krāda vēl zonā, jā. Nāc līdzuši. Ieņemsim šito būdu. Zem mums ir. Skaties uz trepēm, ka nenāk augšā. Reloading. My shields are recharged.
Nice lead through. Viņi ir kaut kur tur augšā. Jā, viens, nu. Kā uzkāpa malu, kā uzkāpa malu augšā, tā uzreiz viņa lūktī. Izskrēja ārā tur, kur mēs izskrējām, un ar tā lūti. Celties gaisā, tā kā zona sakrauties. Atkal viņš atradis ir. Normāli, what the fuck? Un man kur? Šobrīd domā, ka fuck. Reloading. Got one. Enemy down. Nenomirst rūp. Man garām. Tie kaut kā citi. What? Pohvīt. Man kodu kurpē izmeta. Thank you.
kad sūdi ieroči. Scouts un 30-30. Es braucu augšā. Man munīcijas nav, man ieroči ir, bet munīcijas nav. Kā viņas apdirst? Redzēja, ka es noliku granātu viņu apkā, jā. Tad te kaut ko rezolko var. Tinamies, robot, tinamies. Oj, bļa galvā, saka, man trāpējis, nevar atkāpties. Es neesmu dzīvs gan jauk. Nē, nē, to skari. Ā, es esmu dzīvs, what the fuck? Ej, tu nost, kā es viņu saps samalu. Ā, nē, viņi divi tā ir. Ā, viņš slavā dabā no tevī. Viņš iepalicis bija. Ā, uz jumtiņā! Uz sūdu uz augšu. Es atkāpjos bišķi. Pļaļis nokancelē, nejauši. Kā parasti. Nu, pizdzēts, nu. Kās, ka viņi baigi nešāk precīzi. Nu, plēc, abas ieročas savāds, vai nav krāns? Bruņas savāds, reka, augšā ir. Augšā. Tādi paši. Tur ir tīms. Jā, par jā. Daudz. Patrons beidzās. What the fuck? Un patronu nav abiem ieroči. Šauj no turienes. Nafik, visi mani šauj, what the fuck? Vēl te netīmo kaut kādi džeki, es nepaņem. Ja tas viens, ā, tas viens tur no lejas laida to savu kļūt. Viņi met, bet ne mums. Vai kur ir lejā? Uz jumta.
recharging my shields. I am taking fire vents. Ali got Rupert. I have been downed. I saw Kamar lead. And then I dropped it, like, what's that? Push speed down. Heal is. Fuck. Nāc te iekšā, un hīlojies te. Nice. Pat viens riktīgi tuvi ir. Jau viņš rezo. Viņš rezoja, to esi. Ko, es dzīvs nemīdzu? Čaukšā tur ir. Es zinu, kurā vietā, jā. Protams, ir citi varianti, bet tas ir, ko es esmu redzējis. It's a rule. Es pakāros uz jums. Es esmu bēg, es bēgu agresīvi. O, tu vienu nunukoji? Jā. Nenomirsti. Es drīz nāku apakaļ. Es pacelu armoru. Vēl viens tev rupu nesās virsū. Ā! Viekaustīja! Savāc viņu. Es man munīcijas nesūdu nav. Es nevarēju trāpīt īstenībā arī te. Viņi tur gaisā klīdoja, es nesūdu netrāpīju. O, blē! Suka man iet. Brānis man šildu nav. Jā, pīdāras nešoj mani. Tik tik dzīvīgs. Nē, vairs neesu. Nāk vēl viens, vai kaut kas. Fuck!